Tad pielikuši bija nedaudz soli, pielikuši dalībnieki bija nedaudz soli. Stunda 49.33, otrie aplīviņi kādu minūtu ātrāk nobraukuši. Cīņa pa septīto vietu šeit ir. Cīņa pa septīto vietu. Ulds Sālīts. Tātad, ja nevaldos, Stipars bija Ventspilnieks. Ventspilīgi savējās pienās ļoti ātras bija. Arī šeit un Agnis Apsē no Kaptera. Ar divu kopā iebrauc sastā septītā vieta absolūti. Un Lauris, atrākais no MySport, no savējiem. Un te Džeki nosprinto, nē, tā
arī nāk iztās. Kāds no vēlo prapār, nepasties. Parnāja Roļļigmeļa, pārstāv treki DPA komandu. Viņš teica, ka trasa interesanta ātra. Marķējums visur saprotams. Andris atnesa velokrofam pirmos punktus, a ne otros, jā, bija pirmie punkti. Tātad divi, jau ieskaitēja Mežmalā, šķiet 109. Numurs. Kripi. Ansons Ans. Kalajiem pirmie punkti, 94. Numurs. Tauris Telga. Tātad Kava Ekspres arī pie pirmiem punktiem un vēl var paplašināt savu punktu krājumu. Jā, vēl divi Kava Ekspres. Braucēji, tur arī Kandris Merida. Playback forever, braucēji. Aiziet. Robert draugs, Kračkas Čipurī un kaut kas no trekas. Tas bija Rūpiku Jānka. Un arī Zinsbergs Toms. Tātad Havajiem jau četri. Šķiet punkti. Četri braucēji punktos. Čerts Riedis finšē, vēl veloprofam punkti. Jānis Miķelsons te patās, tātad svarīgs ir laiks, tāpēc dalībnieks ceļš līdz galam veloprofam. Komandas ieskaitē arī būs laba vieta. Atgādiem pirmajā posmā 1050 punkti pirmajam. Šoreiz tas ir Normunds Zviedris 1050 punkti. Katrā nākamajā posmā pirmajai vietai 1000 punkti. Tāds pie domes Forelītis, ka 50 punkti vairāk. Kopsavilku mēs vēl nezinu par punktu komandā, bet izstāst, ka būs daudz, tuvi. Tā šķiet Toms, pagaidām Klosterbergs no veloprofa pirmais šajā grupiņā. Ē, mēlās! Vēl Armis man šķiet, ka tāds bariņš, te sprinta finiš būs. Nozveizvēj kāva. Finiša līnija ir tas punkts, no kura tiek ņemts laiks arī pērkoņā. Kokteits Austris tāds saguris. Trasa ir diezgan pilns, varētu saprast. Bija sajauts, Kalniņš Hārtas tagad brauc. No trekistiem 22. Numurs finišē. Arnis no MySports, Kratus komandas. Pēc biksēm jau vēl pasaprast, ka tā ir bijušais fišētījums. Robertam draugam informācija, ka bērns ir mierīgs, visu laiku centrā tusējās, visu kārtībā blēņas nedarīt.
izmantošana bērniem un pieaugušiem būs kopā tāda ar informāciju, jo mēs nevaram paspējot saprītēt diplomiņu, jo katrs bērns ir pelnījis diplomas, kāds pirkšējušais. Kas Brickman finišē no Trek TV komandas Četgāms parāvis ir Četgāma Moskulē. Aleksandrs Filipovs arī. Viņš veikals Veloprofs, tātad arī finišē. Veloprofam šodien labi punkti komandu ieskaitē. Tomam Flaksim šķiet problēmas raizgarīja riepu, tas viņa ir nedaudz atbīdījis uz sliktāku pozīciju. Vanaks kādas no MySporta smaidīgs iebrauc. Aleksandrs Patriūks, mēžmalas MTB komanda. Dienis Nauris, jā, un Tomam ir izšāvis aizbrējis rats. Tas ir piemesls, kāpēc viņam tā lēnāk nedaudz iet uz priekšu uz to brīdi. Mežals Oskars, Cilvokarē. Tātad velo mazgāšana notiek aiz skolas. Ja tātad tuvāk ceļa pusē, ja jūs pabrauksiet, jūs redzēsiet. Tātad jūsu velo var tikt nomazgāt ēdināšanu pie reģistratūras ar taloniņu. Tātad, ja ņemam savu taloniņu, dodamies uz reģistratūru, tur varam nomazgāt, noskalot savu velo kaut gan. Tikti dubļaini nav, dubliks ir bijis, bet ne, tās ričuki būtu tā kā pēc tādas riktīgas dubļu gongas, tā arī nav. Maksīms finišē, priecīgs, tātad laba trase. Mārtiņš Leiņš. MySport Krantus tīms. Tātad MySport Krantus arī kuplu pārstāvēts. Viņiem divas komandas. MySport Krantus lielākā daļa šķiet uz Fišerdību bāzētā un MySport Stevens jaunas sporta komanda. Arī Mārtiņš Flaksis finišē. Viss kārtībā. Toms tikai tikko finišē, bet viņam tur ar aizskurā rakšķīgs problēmas. Tāds mīkstāks kā ierasti. Bērniem būs kopā ar visiem. Kopā ar visiem. Kopā būs ar visiem skrājus.
mums publikai. Es varu pateikt, mums vajag spriedzi, dūmus un rock'n'roll. Ja, tā kā mēs gribam, lai finišā dalībnieki ieliek papēderi, pamačojās, tas ir tas, ko gaida lielākā daļa skatītāji. Un vēl neaizmirsīsim par tādu lietu, ka komandas visas cīnās par kopvērtējumu. Kopvērtējums ne tikai vienam dalībniekam, bet arī komandai, kur no sešiem pieteiktiem dalībniekiem posmu četri ieskaitē, posmu ieskaitē.